Eiropa un pasaule ir daudz globālu izaicinājumu priekšā. Un bieži, kad cilvēki nezin, kā uz viņiem reaģēt, viņi sūdzās par savām valdībām, viņi sūdzās par savām institūcijām, šeit laikā arī par Eiropas Savienību, bet īstenībā tā lielākā mūsu problēma ir mēģināt pierādīt, ka mēs varam, gan kā politiķi, gan kā sabiedrības kopumā, pieņemt pietiekami efektīvus lēmumus, kas atvieglo mums dzīvi un dod risinājumus un glābiņu no tām problēmām, ar kurām mēs patreiz sastopamies. Pēdējos 2 gados viena no lielākajām problēmām Eiropas Savienībā ir bijusi šī bezprecedenta migrācija atsevišķās valstīs, Itālija, Grieķija, arī citur. Un mēs Eiropas parlamentā esam izdarījuši īstenībā vienu ļoti labu darbu ļoti īsā laika periodā. 4 mēnešos mēs esam pieņēmuši un taisamies drīzumā balsot par Eiropas robežu apsardzes un krasta apsardzes aģentūru. Šī aģentūra palīdzēs Eiropas dalībvalstīm, kurām ir ārējā robeža, nepieciešamības gadījumā labāk kontrolēt, labāk administrēt šo robežu, palīdzēt piereģistrēt imigrantus, atšķirt bēgļus, palīdzēt nogādāt atpakaļ tos, kuriem nepienākas bēgļu status, kā arī cīnīties ar dažāda veida pārrobežu noziedzību, sākot ar terorismu, beidzot varbūt tās ar kontrabandu un citām lietām, kā arī palīdzēs šeit apmainīties ar informāciju un datiem. Līdz ar to es gribētu teikt, ka šīs aģentūras izveidi Eiropas Savienības ārējā robeža un Eiropas Savienība iekšienē paliks drošāka. Tāpatās šī aģentūra palīdzēs saglabāt Schengen un brīvo iekšējo kustību gan cilvēkiem, gan precēm. Jo bez šiem 2 Eiropas Savienības sasniegumiem mūsu dzīve Eiropas Savienībā un Eiropas kontinentā būtu daudz grūtāka un daudz dārgāka. Protams, ka mēs nevaram pateikt, ka šīs aģentūras izveide būs atrisinājums visām mūsu problēmām. Bet ja mēs redzam šo problēmu risinājumu kā tādu mīklu, kā puzli, kas sastāv no atsevišķiem dažādiem kubiciņiem vai figūriņām, tad šī aģentūra ir noteikti viena būtiska sastāvdaļa. Bez šīs aģentūras mēs dzīvotu sliktāk, ar šo aģentūru mēs būsim drošāki, mēs dzīvosim nedaudz labāk un mūsu institūcijas būs efektīvākas. Mēs pierādījām ar to, ka mēs spējam īsā laika periodā pieņemt efektīvus lēmumus, kas atstāja pozitīvu iespaidu uz mūsu drošību un uz mūsu kopīgajām interesēm. Katrai dalību valstī šeit būs iespēja iegūt šo palīdzību no ātrās reaģēšanas spēkiem līdz 1500 cilvēkiem, kā arī tehnisko palīdzību. Un es tiešām ticu, ka ja Latvijai būs kādi izaicinājumi uz robežas, tad Eiropas Savienība šeit spēs nākt palīgā arī ar tehnisko ekipējumu, sākot piemēram ar pirkstu nospiedumu noņemšanas mašīnām vai nakts redzamības iekārtām un beidzot iespējams arī ar lidmašīnām, ja nepieciešams kuģiem vai ar kādu citu ekipējumu, kas nu mūsu robežsargiem būs vajadzīgs. Tas tāpat dos iespējas Latvijas robežsargiem labāk trenēties un strādāt kopā ar citu Eiropas Savienības dalību valstu robežsargiem, vienam otru labāk saprast, un tāpatās kā militārajās mācībās, tā arī šeit koordinēt savu darbību veiksmīgāk Eiropas kontinentā.